Čaunīgs, tev tie tiens devāli kā parasti vienīgais Latvijas YouTube idiots, bet šajā gadījumā priekštauts mēdījiem. Es gribu padalīties ar jums konfrontācijas zvanā sarmītei Elertei. Te es izmantoju gorilla taktiku, un gorilla taktika neregulāra kara metode militārijos terminos, kad mazas cilvēku grupas izmanto neordināras metodes, lai panāktu savu. Tā ir mana izpratne par nākošo soli alternatīvajā žurnālistikā, un šitā ir gorilla taktika žurnālistikā. Tā kā paklausties telefonu zvanu, izdarat savus secinājumus. Jā, ceru, ka jums liksies interesanti. Jā, lūdzu. Labdien! Vai es varētu runāt, vai kaut kā tikt līdz sarmītei Elertei? Nu, jā, pie viņas uzvārdiņa, tajā lapā, ko jūs skatāties, ja reiz jūs man zvanā, nav telefons, tā es jums nevaru palīdzēt neko vairāk. Kad viņa nav deleģējusi, lai es ievietotu viņas telefonu, nevaru es jums palīdzēt. Jūs kaut kā varbūt varētu sasnāties viņu, lai viņa pārzvanā uz šito numuru? Kaldu? Jūs varētu varbūt sazināties viņu, lai viņa pārzvanā šito numuru? Nē, es vienkārši pārstāvu tautas medijas, un es gribētu viņu uzdot pāris jautājumus eiro sakarā. Nu, bet es saku, ka ja nav telefons, tad es neko nevaru līdzēt, ja pie viņas uzvārdiņa. Citās lapiņās, kur ir viņa, kur cilvēki ļaušies telefonu pateikt, tie telefoni ir, jā. Skaidrs. Vienoties ir. Labdien! Labdien! Vai es varētu sazināties uz sarmīti Elerti kaut kādā veidā? Tā, es nevaru, man ir grūti tagad pateikt. Jūs varētu apskatīt? Bet viņi ir aizņēmta, es nevaru viņu izsākt no sanāksmes ārā. Kad es viņai varētu piezinīt, un varbūt jūs man varat iedot kādu numuru, kurus varētu piezinīt? Tā, atļies. Es jums iedošu viņas palīgu. Jā, labi. Tā. Elīna Feldberga. Tūlīt, Elīna Feldberga. Jā, 26. Jā. 19. Jā. 83. Jā. 79. Labi, jā, paldies liels. Jūs esat Elīna Feldberga, jā? Es vēlējos uzzināt, kā es varētu sazināties ar sarmīti Elerti. Es gribu viņai uzdot pāris jautājumus eiro sakarā. Jautājums, kas zvanā un kā... Es pārstāvu tautas medijas, tas ir alternatīvo un neatkarīgo mediju grupu. Skaidrs, priecājos, jau jauki patīkam. Jā. Bet tāda lieta, ka es varu varbūt jums iedot viņas numuru vai arī e-pasta, tas ir atkarībā no rakstura, nu, es tieši gribētu parunāties, jo e-pasta tā ir parasti, nu, tādā ilga procesā. Tā, rutīna. Jo tā, ka šodien viņai ir darba kārtība pilnīgi aizņemta, bet nākošajā nedēļā viņa būs jau iespējams satikt, jo nav pašas pirmdienas. Man nav tā, ka satikt, es tīri gribu vienkārši uzdot pāris jautājumus. Tas vairāk tīri informācija un tā. Ja jūs varat iedot to numuru? Varbūt tagad rakstīt? Jā. Tā, lītās momentu. Jā. Nē, ziniet, kā es labāk nosūtīšu jums īziņā. Jā, labi. Jā, labi, paldies jums. Labi, paldies. Visu labu gadījumā, kas zari. Jā, paldies. Jā, labi, paldies, visu labu. Labdien. Halo. Labdien. Vai es armīti? Es klausos, jā, halo. Te zvana Jānis Sonders no tautas medijiem. Alternatīvo mediju, teiksim tā, jaunu izveidotu grupu. Vai jums ir laiks, vai jūs varat atbildēt man uz pāris jautājumiem eiro sakrā? Tā, jums vajag notisteidzīt, es būtu priecīgi, ka mēs varētu pēc kādu laiku par to runāt. Jums tad esat deg? Nē, uz cikiem, piemēram, šodien. Nu, es vienkārši gribētu to šodien izdarīt, ja var. Tas ir pāris būtībā jautājumi tikai. Labi, tad prasiet. Ok, nu? Vienkārši tas jūsu izteikums, teiksim, mēģināt apturēt eiro ieviešanu, pielīdzināt jūs referendumam par latviešu valodu? Jā.
pats jautājums? Nē, nu vienkārši tas liekas nedaudz, teiksim, dīvaini. Kas ir jūsu viedoklis? Kas ir jautājums? Nu, vai jūs uzskatāt, ka tas ir pieņemami, ka demokrātiskā valstī demonizē demokrātiskas tiesības izteikties arī minoritātēm? Kā jūs, piemēram, tas minētais krievulūdīgo jautājums? Jā, tas bija, man atbildi ir, tātad jūsu jautājumā ir viedoklis. Nē, es jums jautāju, vai tas ir, pieņemami? Jums ir tiesības uz viedokli, tāpat kā man. Nē, bet es uzskatu, jums kā tautas kalpam, es vienkārši uzskatu, jums kā tautas kalpam, jūs uzskatāt, tas ir pieņemami, ka demokrātiskā valstī jūs demonizējat. Demokrātiskā valstī katram ir tiesības uz savu viedokli, tā ir skaitā jums un man. Jā. Labi, tad jautājums par Soros fondu. Referendumu salīdzinājums ar eiro. Jā. Tātad. Iespēja bloķēt Latvijas iekļaušanos eirozonā ir vēl bīstamāks nekā valodas referendums. Kāpēc atdot suverenitāti ir bīstamāks? Kāpēc ir bīstamāks? Tāpēc, ka atbilde uz valodas referendumu bija jau iepriekš skaidra. Un to arī cilvēku aizgāja no 3/4 pateica. Atbilde arī uz eiro jautājumu ir skaidra. Mūžos latviešu valoda būs valsts valoda. Jā, nu. Savukārt, novilcinot Latvijas iestāšanos eiro šobrīd, ir liela iespēja, ka šis geopolitiskais iespēju loks aizverās. Bet kāpēc jūs to redzat kā sliktu lietu? Tāpēc, ka Latvijas palikšana ārpus Eiropas kodola īsti nezinot, kā tālāk attīstīsies un cik cieša sadarbība būs Eiropas Savienības starpā, mēs nevaram atļauties dēļ sava geogrāfiskā novietojuma. Bet kāpēc, piemēram, politika un daudz Polija un daudz citas valsts vismaz atliek to? Polija un Lietuva nevis atlika, bet nekvalificējas, ja jūs sekot līdzi ziņām, jūs zināt, ka Lietuva šobrīd nekvalificējas pēc Maastrichts kritērijiem, bet gan Polija, gan Lietuva jau ir pateikušas, ka viņas cer Lietuva 15. Gadā, Polija nemaldos 16. vai 17. Man liekas, ka bija 18. Polijas sakrā. Jā, varbūt. Bet tas risks ir, ka paliekot šajā te geopolitiskajā nomalē blakus Krievijai, ilgtermiņā Latvijas neatkarība un drošība var būt apdraudētas. Es drīkst pajautāt, kas ir tas pamatojums tam? Ne tikai ar hard līdzekļiem, bet ar soft līdzekļiem. Mēs redzam, ka Krievijas kapitāls Latvijā, bet tā bankās, tā investīcijā. Labi, es tev likšu pretargumentu vienkārši. Pieņemsim, tikpat labi arī visi, teiksim, jūs strādājat savu laiku Soros fondā, ja? Nē, es nekad neesmu strādājis Soros fondā. Nu, teiksim, jūs bijāt viņu pārstāvi Soros fondā, ja es nemaldos. Nē, nekādu viņu pārstāvi, es biju valdē. Nu jā, no 93. līdz 96. jūs bijāt valdes loceklis. Jā. Nu, un priekšsēdētāji no 97. līdz 2006. Jā. Ņemot vērā, ka Soros ir notiesāts Francijā 2002. gadā par to te... Jūs tagad runājat. Nē, es tikai gribu pateikt, ka tas ir tieši tas pats, kā jūs sakat pa Krieviju, tieši tāpat noteikti var notikt pretējā pusē, un Eiropas Savienība jau runā par Eiropas policijas izveidi un armijas izveidi. Un es te gribu atgādināt likumu par noziegumu pret valsti, kas nosaka brīvības atņemšanu līdz par 20 gadiem par publisku aicinājumu likvidēt Latvijas Republikas valstisko neatkarību, lai iekļaut Latviju vienotā valsts kā veidojumā ar kādu citu valstu vai likvidēt citā veidā, par organizatorisku darbību, kas vērst uz Latvijas Republikas valsts kā neatkarības likvidēšanu, lai iekļaut valsts. Vidēs cilvēks rakstiet savu rakstiņu. Nē, es tikai gribu jūs pabrīdināt, ka tad, kad tauta paņems savu neatkarību atpakaļ mūsu valstī, jūs tiesās kā noziedziniet pret valsti. Labi. Te jūs dzirdējāt, kā es nokļuvu līdz viņai, un viņas sakāmo
ceru, ņemsit pa labu. Izšķojiet vai uz augšu, vai uz leju. Pievienojieties tautas mēdījiem Twitterī, @tautasmēdiji, internetā lapā www.tautasmēdiji.webs.com, mūsu YouTube kanālā, ja tu skaties šo draugiem OV. Jā, kaut kā tā.